24 stundu pauze ir beidzot galā. Labi, ka man vēl no vietas sanāca normāli izbraukt. Apakšā ir īsts ledus zem sniedziņa. Izbuksēt nav nekāda māksla. Tā pa dienu bija piebraucis Henrijs. Viņš brauc caur citu robežu un uz citurieni. Tā sveicien Andim, kurš mani pakonsultēja par ceļa stāvokli. Sazinājāmies caur Facebook. Tad viņš man pastāstīja, kurš no posmiem tās slidenāks un kur var normāli gāzēt, bet viņš jau aizbrauca pirms vairākām stundām, tā ka jau tie laikapstākļi mainās diezgan ātri. Kad viņš vēl brauca, saulīte spīdēja, tad vēl iespējams, ka asfalts bija vienkārši slapšs. Bet tagad asfalts jau ir slidenāks. Vakaram iestājoties, paliek augstāks. Tā, man it kā būtu jāmēģina neņemt tik garām, bet ceļš te ir pa šauru, jo, jā. Tā, viņš mani laiž, jo tur ir kabata. Ceļš ir pa šauru, lai tā vienkārši tiktu garām. Paldies! Jā, rītdien man ir 10 izkraušanās un uz Latviju es paņemšu jau vienu busiņu. Opel Vivaro, laikam, cik es sapratu, būs. Vienīgais ir diezgan grūti prognozēt to laiku, kad es būšu tukšs, jo ir 10 izkraušanās vietas un man ir ļoti grūti paredzēt. Un tam cilvēkam, kurš ir pasūtījis transporta pakalpojumu, viņam atkal ir jāsarunā evakuators, uz kura uzbrauks to busiņu un pēc tam pārbrauks iekšā man piekabē. Viņš arī nezina, cikos viņam to visu pieteikt. Sarunājām, ka rītdien es došu ziņu, kā man tur iet aptuveno laiku, tad prognozēšu. Jā, grūti tik garām, jo viņš kaut kā pie malas galīgi nespiežas. Brauc ļoti pa vidu. Jā, nezinu cik metri sekundē, bet vējiņš ir iespaidīgs. Jau ikdienā bez vēja ir jāuzmanās, lai neierauj grāvī, bet tagad vēl tam visam vējš papildus spiež tevi uz sānu. Ar motoru bremzi un retarderu, protams, baigi aizrauties nevajag, bet sevišķi jau tad, ja brauc tukšā, vai arī ar vieglu kravu, vai arī ar nepareizi sakrautu kravu, bet ar nepareizi sakrautu kravu te vispār nav vēlams tad braukt. Kalns ir nokaisīts, var redzēt. Ar retarderu vai motoru bremzi vajag tā prātīgi.
Kā jaunajām mašīnām arī viņa, ja kaut kas izslīd, uzreiz izslēdzas ārā. Ar retarderu vai motorbremzi nav vēlamas asas kustības. Un tad, kad ir līkums, un ja līkumā paroj pēkšņi uzrauj, tad tā automātiskā izslēgšanās var pat nelīdzēt. Samest mašīnu var ļoti, ļoti ātri šķērītē. Nu, ko es esmu ieradies Tromso. 18 minūtes braukšanas laika vairs palikušas šai nedēļai. Tātad visu es paspēju, visu es izdarīju. Jā. Šonedēļ nobraukt ir jau tā 4045 km. Šonedēļ ir nobraukti. Man tā parasti ir. Parasti tātad reises rēķinu uz 2 nedēļām. Parasti tas aizņem 10, 11, nu gadās arī, ka 12 dienas, un tad attiecīgi tās noņemam no 14, tik paliek dienas mājām, respektīvi, ja reises man ir 10 dienām, tad mājās pēc tam 4 dienas. Jā, un parasti pirmajā nedēļā es strādāju ļoti aktīvi, un tad otrajā nedēļā man paliek aizbraukt vienkārši līdz mājām. Nu, izdarīt darbus līdz galam, izkrūties un tad braukt mājās. Tātad nākamajai nedēļai man paliek tikai 34 stundas. 2 nedēļu braukšanas laiks ir 90 atļautais, un ja pirmajā nedēļā izstrādāju visu pa maksimumu 56 stundas, tad otrajai nedēļai paliek tikai 34. Slikti tas ir, ja strādā te uz vietas, piemēram, tur uz apļiem vai kaut ko tādu, tad nu sanāk otrajā nedēļā nekas pāri nepaliek, un tāda patukša nedēļa, bet manā gadījumā tieši kā reiz līdz mājām aizbraukt pietiek atliektiem galiem. Tā. Te neviens nestāv. Viss kūst ārā, peļķes lielas. Nu, viss. Sanāk rītdien 7:51 varēšu sākt, un 8 būšu pie izkraušanās vietas. Tā, ko var redzēt, krauj kuģi. Situācija ir kāda, aizbrauc uz pirmo vietu, tur ir ļoti daudz mašīnas. Ļoti daudz, viss kaut kas kraujas, kaut kas notiek. Līdz ar to izdomāju netērēt laiku un brauc uz nākošajām vietām. Tad vēlāk piebraukšu pie tās atpakaļ. Tā, šī vieta ir izmesta ārā. Tagad tepat pāri ielai ir nākošā vieta. Un te arī gana viegli var, tā teikt, palikt. Einārs kaut kāds jāmeklē. Jā, man tomēr nebūs 10 izkraušanās, vakardienas sameloju. Būs mazāk, jo dažas te iet uz vienu vietu, un re, kur arī ir Einārs. Tā kā var redzēt, spogulies klipšus nemaz netaisa ciet, jo tagad, piemēram, man ir jānobrauc 6 km tikai. Tas vienkārši patērē lieki laiku. Tā nākošā vieta jau ir izkrauta, baigi grūti kaut ko pafilmēt, jo nāk sniegs un viss ir tādā steigā, bet
Rei, kur ir tāda piebilde, ka vajag lafeti nākamajai vietai, tā, kas tūlīt zvanīšu un prasīšu. Jo arī pēc Google Maps tā vieta neizskatās tāda, kur varētu normāli visu izkraut. Jā, visi numuri atbild šādi, nav pat kam pazvanīt. Tātad būs jābrauc uz vietas un jāskatās. Kaut kā neiet man šodien ar to kraušanos, visur jāgaida. Un ar nākamo vietu arī iespējas būs sarežģījumi. Tā, tagad es biju plānojis braukt, izkraut tās sarkanās paletes ārā, bet paskatījos to vietu un izlēmu atstāt to saldējumu ēdienu. Tad man paliek tās visas paletes, kas ir aizmugurē, plus šī iet uz vienu vietu. Un apakšā tie metāli, tie iet uz citu vietu, respektīvi es tagad izkrauju ārā šo te un durvis, un tad man paliek 3 vietas. Lai ātrāk viss iet, durvis es uzcelšu uz šīs paletes, lai jau viss pa smuko būtu. Kāds ir sekojošs aizgājis turieni, strādnieki vispār nesapratu, ko es te daru, kāpēc te atbraucu, ka noteikti, ka nebūs jākrauj ārā te. Viņš gan teica tā 99%, ka nebūs, bet tomēr te ir 1%, ka būs. Un tad es beidzot, man izdevās sazvanīt klientu. Jūs paši redzējāt, ka es iepriekš arī to mēģināju izdarīt, bet mani nesavienoja. Pateicu klientam, ka es esmu klāt. Klients man, nevarēja teikt, ka viņš bija baigi dusmīgs, bet tikai tā noteica, ka, kāpēc es iepriekš nezvanīju ātrāk. No ko es varu izdarīt, ka man nesavieno. Neko tagad teica jāpagaida. Jā, kā jau visur šodien jāgaida. Lēnītēm jāmēģina vienkārši braukt ārā un jācer, ka mani sapratīs. Spogulī kaut ko drusku var redzēt. Te ir ceļazīme, to vēlams nenonest. Tagad jau es esmu izbraucis ārā uz pusi ielas, tad jau redz mani. Ļoti saprotoši Norvēģijā ir pret smagajām mašīnām. Paldies visiem. Pamājam ar rociņu, parādam paldies. Tas tilts vedīs mūs uz Kvaloju. Kvaloja ir tai pusē tiltam. Pēc 300 metri izbrauciet cauri aplim pa otro izbrauktuvi. Tā, pirms pēdējās izkraušanas ēdes izdomāju pārbaudīt, paskatīties, kā tur viss izskatās, lai jau laicīgi sagatavotos, ja tur ir Elle un Indija, bet viss tur ir kārtībā. Šodien ir vienkārši super. Man izkraušanās vieta ir tur, adrese ir tur. Nekas nesakrīt, ne firmas nosaukumi, nekas, un tur toču nevarēs izkraut ārā, jo tur ir pa maz vietas. Un atkal klients neceļ. Jā, būs jāskatās. Varbūt kādu atradīšu. Tā notiek atbrīvošanās no sniega. Piebrauc un izmet ārā fjordā iekšā. Es mums tā domāju, ka tas tieši tagad notiks. Ka pilsētā sakrauj sniegu, pēc tam fjordā izmet ārā. Bet es turpinu gaidīt. Kaut kur atpakaļ es teicu, ka centīšos būt trešdien mājās, bet trešdien es noteikti nebūšu. Tā izskatās, jo laikapstākļi ir diezgan bēdīgi. Jā, tātad pēc izkraušanām es uzkrāvu busiņu
Opel Vivaro. Vedu viņu uz Latviju.